Vispirms bija grāmata Lote no izgudrotāju ciema. Tai sekoja Latvijas un Igaunijas animatoru kopdarbs, filmas par Loti, un vēl pirms 10 gadiem viss grāmatā notiekošais tika iedzīvināts dabā. 6 kilometrus no Pērnavas, jūras krastā, mežā uzbūvēts viss izgudrotāju ciems. Tajā darbojas grāmatas varoņi, kuri aktivitātēs iesaista arī bērnus. Dvīnes, Nora un Ausma, māsiņa Vizma, Vineta un Andis parkā ir pirmo reizi, bet grāmatas zina no galvas. Ausma lasa, man vēl jāpamācās nedaudz, tad es lasīšu. Loti lasīsi? Jā, man patīk Lote. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa ir runājoša suns un viņai ir vecāki tādi, kas ir ļoti jauki. Tā atmosfēra paša tā kā tādā meža parkā. Kā meža parkā katrs var atrast savai gaumei, manuprāt, to interesantāko, ir visādas dažādas nodarbes. Nu, patreiz labākais, kas mums vislabāk patika? Droši vien tā zaķu māja, vai ne? Citi šur brauc katru vasaru. Man ļoti patika Lotes māja, jo tur ļoti augsts bija un labs skats. Tur jūru redz? Jā. Mamma un tēti ir lasījuši, kad es eju gulēt. Priekšā? Jā. Tā ir vakara pasaciņa? Jā. Esat gatavi ekspresi? Karīna un Anna arī ir no Latvijas, bet visu vasaru strādā Lotes zemē par mušām. Minu nimija un Rūta, mani savs Rūta, Maulen Lati Kerbes Rūta, Jāku Naine. Es esmu latvieša muša Rūta un Jāka sieva. Latvieši arī tādi ļoti atsaucīgi. Un... Latvieši pārbrauc robežu un paliek atsaucīgi? Nu, protams, tā jau vienmēr ir. Parka dekorācijas un atrakcijas drīkst izmantot un izmēģināt. Šis nav muzejs, bet aktīvas darbošanās parks. Mēs esam tik jauks ciemats. Yes, and everybody un visi mīl Loti. Lotes zeme ir viens no Baltijā lielākajiem tematiskajiem parkiem un dzimšanas dienu svin ar 40 kg smagu torti, saldējumu un dziesmām. Ai, Kinze, Olofs Peršvits. Latvijas televīzija!